diskusijas par to, ko darīt ar uzvaras pieminekli Pārdaugavā. Valsts prezidents Andris Bērziņš šajā visā lietā saskata priekšvēlēšanu kampaņu un pieminekli neviens demontēt negrasās. Šodien no jauna uzplaiksnīja diskusijas par uzvaras pieminekļa nākotni. Internetā savāktie vairāk nekā 10 000 parakstu par monumentu nojaukšanu pamatīgi uzmundrināja Nacionālās apvienības politiķis. Tā piemēram, tieslietu ministrs izteicies, ka viņi nebiedēja iespējamie grautiņi, kas varētu sekot, ja padomju armijas svētvietas kārtu kādas izmaiņas. Tikmēr pamatīga rosība notiek arī pretējā flangā. Rīgas mērs Nils Ušakovs raidīs ļoti dzēlīgu piezīmi. Laidu kurinātiem šeit nav vietas. Vienīgais, ko mēs varam piedāvāt tiem cilvēkiem, kam patīk nodarboties ar laidu kurināšanu, attiecīgi iedalīt vietu Rīgas zoologiskā dārzā, un attiecīgi tur viņi brīvdienas var ar to nodarboties, mēs tirgosim biļetes, un iekasēt naudu varēsim darīt sociālām programmām. Nacionāla apvienība nekavējoties pieprasīja atvainošanos uzskatot, ka ar šo izteikumu aizvainot visi iedzīvotāji, kas parakstījās par monumentu nojaukšanu. Ušakovs šodien izteicies, ka nevienam atvainoties negrasās. Pēdējā laikā ažiotāža pamatīgi saniknojas valsts prezidentu. Neviens tur netaisās neko darīt. Tas tīrākais priekšvēlēšana triks, kas nevienreiz ir atkārtots. Un tas uz citu rēķinu sev pacelt, bet tas plauktiņš ir pa maziņu, lai tur viss sakāpt virsū. To, ka tas jautājums ir nopietns un arī ir nopietna raksts par to šaubu nav, kas, kā tur attīstīties uz priekšu, tas nav tik vienkārši risinājums. Arī premjers neslēp, ka noteikošais arvien vairāk atgādina politisku cirku. Turklāt apusē emocijas āsināšanās nebūtu nenāk par labu valstī. Ir nopietnas bažas, vai šādas iniciatīvas tikai nepalielinās saspīlējumu sabiedrībā. Mēs no vienas puses runājam par to, ka mums jāstrādā uz sabiedrības saliedētību, tad nu, šī veida aktivitāte pašreiz iet tieši pretējā virzienā. Izskanējuši dažādi viedokļi, kas samierināt abas puses. Tā piemēram, uzstādīt pie monumenta vēl vienu piemineklu vai stendu, kurā būtu izskaidrota padomju varas despotiskā darbība. Šādām iecerēm gan liela atbalsta sabiedrībā nav. Visticamāk, politiķi centīsies neērto jautājumu no dienas kārtības ātri noņemt, ieliekot putekļainā atvilknē, cerībā, ka ar gadiem emocijas pierims. Taču ņemot vērā sākāpināto gaisotni, šo jautājumu noslēpēt būs ļoti grūti. Jānis Zvērs, adreses Kangals, TV3 ziņas.